Re! Viss ēters ir te! Jau vairāk nekā mēnesi Latvijas skolās mācības sākuši bērni un jaunieši no Ukrainas, kas kopā ar ģimenēm šeit ieradušies kā bēgļi. Tomēr Latvijas iedzīvotāju vidū nav viennozīmīgas attieksmes pret Ukrainā notiekošo, un tāpat atšķiras arī attieksme pret Latvijā iebraukušajiem cilvēkiem. Kā izvairīties no apvainojumiem un vārdiskiem uzbrukumiem? Kādiem jābūt īstermiņa, kādiem ilgtermiņa risinājumiem. Tam šodien pievērsīsies Izglītības un zinātnes ministrijas rīkotā diskusija etniskais mobings skolās, bet vairāk mēs jautāsim pusaudžu resursu centra ekspertē Romijai Krēziņai. Labrīt. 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 Vispirms lūdzu par definīciju. Tas savienojums diezgan tāds pielādēts izklausās etniskais mobings. Tas nozīmē, tas, ko mēs saprotam skolās ar, nezinu, aizvainošanu, izslēgšanu, pazemošanu un saistībā ar etnisko kritēriju? Jā, nu, mobings vispār kā tāds ir grupu process, kur kāda vienauģa grupa vai tās līderis veic tādu emocionālu vai fizisku vardarbību pret kaut ko, kas ir atšķirīgs. Un tad etniskais mobings definē to, ka šī atšķirība ir etniskā piedarība. Aha. Vai līdz šim mums ir tādas arī problēmas bijuši? Nu, zinām, protams, ka bērni ir arī dažādu tautību, dažādu nacionālo piedarību. Tagad, protams, ukraiņu bērni ir daudz vairāk, viņi būs daudz pamanāmāki arī tā skaitā valodas dēļ. Bet vai līdz šim tā ir bijusi tāda arī pamanāma problēma Latvijā? Ziniet, kā pēc pēdējiem 2018. Gada statistikas datiem Latvijā par mobingu ziņo 35% skolēnu, ka viņi ir reizi nedēļā saskārušies ar mobinga situācijām. Un izejot no šī te skaitļa, kurš ir otrais lielākais pasaulē, tad es domāju, ka mobings kā tāds Latvijas skolās visticamāk pastāv. Par etnisko mobingu tad jau mēs izdalam kaut ko sīkāk un man personīgi nav pieejami šādi dati par to, vai notiek, vai nenotiek etniskais mobings, bet nav pamata domāt, ka nenotiek. Nu, lūk, šī ir droši vien tā atslēgas frāze, ka jūs sakot, nav pamata domāt, ka nenotiek, jo atrast jau kādu pazīmi, pēc kuras kādu izstumt vai izgrūst, droši vien, ka nemaz daudz nav īpaši jāmeklē. Bet, es pieļauju, ka ir arī citas etniskās grupas, kurām tīri teoretiski varētu būt bijusi iespēja kļūt par upuri arī līdz šim šeit Latvijā. Nu, tie paši Romi, piemēram. Tieši šis ir mans punkts par to, ka Ukrainas bērnu integrēšana Latvijas skolās tā ir tāda augsta riska situācija, kurai ir nepieciešams pievērst uzmanību, bet izdalīt atsevišķi etnisko mobingu, nu, tas ir tā kā, ka mums ir apdedzināta visu roka, mēs ārstējam tikai pirkstu. Tā problēma ir plašāka un patiesībā jārisina. Jā. Plašāk, tā problēma ir plašāka un jārisina plašāk, bet, nu, protams, ir kaut kādas stratēģijas, ko ir iespējams izdarīt šobrīd, jau, lai palīdzētu, piemēram, bērniem. Varbūt iezīmējiem par tām stratēģijām. Ko tad šobrīd ir iespējams izdarīt? Nu, tas viens, ko es redzu, ir ļoti kritiski izvērtēt to tādu sociālo skolas iekšējo klimatu un klases iekšējo klimatu, kuros tiek integrēti šie te bērni. Nu, respektīvi, ka mēs viņus integrējam nevis jebkurā skolā un jebkurā klasē, bet mēs konkrēti izvērtējam par to, kādas ir šīs te skolas, piemēram, tās pašas anti-bullying vai anti-mobinga, tā kā darbības virzieni, kāda ir noteikuma, to ievērošana, iekšējās kārtības, kaut kādas struktūras, cik daudz tiek ziņots par mobingu šajā konkrētajā skolā. Bet, ja mēs runājam arī par ziņošanu, tad šobrīd pēc Izglītības un zinātnes ministrijas datiem ir viens gadījums par ziņošanu. Tanīpat laikā tas, ko mēs viens gadījums par ziņošanu par etnisko mobingu. Bet tas, ko mēs zinām vispār par mobingu, tad, ja tā ir pieņemta kā normatīva uzvedība, ko mēs varam pieņemt, ka Latvijā tā varētu būt pie 35%, tad attiecīgi arī šī ziņošana nenotiek, jo skolēni neziņo vecākiem, skolotājiem skolotāji neziņo tālāk. Jā, es tieši par skolotāju lomu arī gribēju jautāt, jo skaidrs, ka tā ir ārkārtīgi nozīmīga, jo īpaši šādās situācijās nav noslēpums, ka ir daļa sabiedrības, kur par karu Ukrainā valda pavisam citādāki uzskata, un viņu bērni, protams, arī runā skolā tieši to pašu, ko runā viņu vecāki mājās, un tāpēc arī šīs konflikta situācijas ir iespējams. Ko darīt skolotājiem, ja viņš redz, tie ir potenciāli ļoti tāda nepatīkama situācija, varbūt, ka tā situācija jau ir attīstījusies.
Jo, nu nezinu, skaidrs, ja to bulīngotāju vienkārši paņems un ar kaut kādām drastiskām metodēm ierobežos, tas jau problēma neatrisinās. Mm-hmm. Jā, tieši tā, tāpēc šīs te, nu, tādā plašākā kontekstā domājot, tad nu, šādu te lielu procentu varētu samazināt divas tādas galvenās nu, tādas programmas. Tā būtu socioemocionālā audzināšana skolās un tas būtu konkrēts jau anti-bulīnga programmas, kas ir pētījumus pierādīts kā darbīgas. Uz doto brīdi skolotājiem saskaroties savukārt ar šādu problēmu, nu, droši vien tad ir jāsauc, respektīvi, ja zina, ka visā skolā nu, nāk šie te bērni, tad ir jāizveido skolas kopīgā politika par to, kādi ir iekšējās kārtības attiecīgi noteikumi, kā mēs redzam, ka šī ir bulinga, piemēram, vai mobinga situācija, pēc kā mēs to atpazīstam, un kas ir tas disciplinārais sots, ko mēs par to piemērojam. Bet sodam ir jābūt samērīgam. Attiecīgi, sots nevar būt izslēgšana no skolas vai sūtīšana mājās, bet, nu, piemēram, pēc stundas, kurās tiek liek pildīt kaut kādus darbus vai iespējams vienkārši pastāvēt, nezinu, blakus skolotājai 5 minūtes, tad, kad ir novērota šī situācija. Vai vienkārši varbūt skaidrot to, kas arī notiek Ukrainā, varbūt, ka mājās vienkārši cita informatīvā telpa ir. Kā ar to? Nu, te īstenībā riski, ka arī pats skolotājs pārstāvot kādu no šīm informatīvām telpām, atšķirībā varbūt no mobinga, kas ir saistīts, no tur ir tev telefons, nav telefons, vai džinsi tāda, vai džinsi tāda, tur es domāju, ka skolotājiem tā piedarība varbūt krietni mazāk iesaistas ziņā nekā par to, ja viņam pašam ir viedoklis par notiekošu Ukrainā. Jā, droši vien tāpēc šie te iekšējās kārtības noteikumi varētu palīdzēt arī skolotājiem, kuriem iespējams ir kaut kāds līdzīgs viedoklis vai kuri arī ir, nu, kuri arī vēl nav nu tā teikt, kuriem šis viedoklis par karu nav viennozīmīgs, tad iekšējās kārtības noteikumi var palīdzēt viņiem saprast, ka šī ir tā situācija, kurā mēs, ka šis ir mobings, nevis šī ir situācija par kaut kādu lielāku politisku piederību vai izpratni par politiskiem notikumiem pasaulē. Nu, kādreiz šajā kontekstā varbūt arī savu personisko attieksmi skolotājam, kā, nu, zinām, mērā arī klases pāraugam ir jāpaliek maliņā, lai nodrošinātu šo veselīgo klimatu klasē un arī skolā kopumā. Jā, tieši tā, jo, ja mums ir nodefinēta situācija, ka, piemēram, tad, ja es atkārtoti redzu, ka tu dari pāri kādam citam, tad vienalga, par ko tu dari pāri, kāpēc tu dari pāri, bet tev nu, pienākās kaut kāda atgriezniskā saite par šo te uzvedību. Ko, lai veiksmīga, konstruktīva, tiešām šodien arī diskusija ar daudz ieinteresētiem dalībniekiem. Jā. Paldies par sarunu. Jā, tad diskusija etniskais mobings skolās, ko šodien rīko Izglītības un zinātnes ministrija, tā arī ir risināsies, lai gan īstermiņa, gan ilgtermiņa risinājums šai problēmai, nu, kas acīmredzot, tomēr pastāv skolās visai plaši. Arī meklē